Sveicināti ātri paskrējus nedēļa jau piekdiena, jaunumu no Ventspils studijā Gonda Pūrniece. Šajās dienās Ziemeļkurzemes reģionālajā slimnīcā saņemts papildus aprīkojums sūtījums, kas paredzēts ar COVID-19 saslimušajiem pacientiem. Tie ir pārnēsamie plaušu ventilācijas aparāti. Šobrīd slimnīcā ir 17 šādu aparātu un 10 no tiem pārnēsājumiem. Iegūms nenoliedzam vajadzīgs. Šo pasūtījumu ir apmaksājis Latvijas valsts, bez tam tieši šonedēļ kļuvis zināms, ka Nacionālais veselības dienests Ziemeļkurzemes reģionālajai slimnīcai iedala 359 000 eiro, lai papildinātu medicīnisko aprīkojumu, kas palīdzēs saslimušo ārstēšanai tieši koronavīrusa gadījumos, kā arī papildus aprīkojumam palātās. Par izdalīto naudu jāiepērk monitori, kas ļaus nepārtraukt sekot pacientu stāvoklim, elektrokardiogrāfi, inhalatori, sūkņi enterālajai barošanai, infūzijas statīvi, video laringoskopi. Ventspils slimnīcā ir daudz jaunumu, bet par to kādā no nākamajām pārraidēm, kā informēja Aivars Lembergs ikdienas preses brīfingā, šobrīd ar COVID-19 saslimušo ir 40 mediķi, 12 jau izveseļojušies un drīz atgriezīsies darbā. Viena medmāsa mirusi. Daļa mediķi joprojām slimo. Slimnīcai šobrīd ir palielināts par 4 vienībām arī iespējas reanimēt. Un jāsaka, ir plāns arī, ja vajag, tad palielināt par 20 gultas vietām COVID slimniekiem. Ventspils slimnīcas mediķu veselības stāvoklis izšķirs, cik veiksmīgi pilsētā varēsim cīnīties ar pandēmiju. To nenoteiks iegādātie aparāti, bet gan ārstu un medmāsu resursi. Turpināsim ziņot par notikumiem Ziemeļkurzemes slimnīcā. Vakar vēlā vakarā, jau turpat desmitos, Ventspils ugunsdzēsības un glābšanas dienestā iecirknī saņēma izsaukumu. Nācās izbraukt uz Lielo prospektu, kur dzīvojamās mājas kāpņu telpā bija jūtams sadūmojums. Ierodoties notikuma vietā konstatēts, ka no 4 stāvu dzīvojamās mājas otrā stāvu dzīvokļu loga tiešām nāk dūmi. Izmantojot autopacēlāju no dzīvokļu ugunsdzēsēja izglābt cilvēku un nodevu cietušo neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta mediķiem. Pirms ugunsdzēsēja ierašanās no šīs ēkas jau bija evakuējušies 6 kaimiņi. Bet vēl 5 evakuēja dienests. Dzīvoklī, kurā izcēlās ugunsgrēks, nebija uzstādīts dūmu detektors. Jau 10:30 naktī ugunsgrēks, kurā dega sadzīves mans apmēram 3 kvadrātmetru platībā, tika likvidēts. Bet analizējot Valsts ugunsdrošības un glābšanas dienesta statistiku secināts, ka aptuveni pusi ugunsgrēkos bojā gājušie miruši nevis no fiziskiem apdegumiem, bet gan no saindēšanās ar toksiskiem produktiem, kas rodas sadegot dzīvoklī esošajiem sadzīves priekšmetiem un mēbelēm. Praktiskais risinājums, kā pasargāt sevi, ir mājokļa aprīkošana ar dūmu detektoru, kas brīdina cilvēks par izcēlušos ugunsnelaimi un kur uzstādīšana no pagājušā gada ir obligāta. Gada nogalē Ventspils pilsētas domas sēdē apstiprināts Ventspils pilsētas pašvaldības šī gada budžets. Ventspils pašvaldības kopēja finanšu resursi 2021. Gadam plānoti 85,6 miljonu eiro. Tos tērēs pilsētas labiekārtošanai un sociālo funkciju veikšanai, un kopumā tas paredzēts 79,1 miljoni. Tādējādi gada beigās paredzams naudas līdzekļu atlikums 6,5 miljoni. Pašvaldības budžeta galvenais avots ir nodokļu ieņēmumi. Iedzīvotāju ienākumu nodokli 2021. Gadā plānot saņemt 24,3 miljonu eiro apmērā. Tas būtu 84% no visiem ieņēmumiem. Šo iedzīvotāju ienākumu nodokli, protams, ietekmē valdības un saimes pieņemti lēmumi, ka no šī gada tiek pārdalīti pašvaldību budžetos novirzāmie līdzekļi no 80%, ko līdz šim saņēma pašvaldības, un šogad tie būs 1,75%. Pēc šādas valdības noteiktās finanšu izlīdzināšanas Ventspils zaudējumi 2 miljonus eiro. Nekustamā īpašuma nodokļu ieņēmumu, kas pašvaldības budžetā ir otrs lielākais nodokļu ieņēmumu avots, plānoti 4,6 miljoni. To veido nodoklis par ēkām un par būvēm. Zināms, ka šogad ir noteikts minimāla atalgojuma pieaugums no 430 eiro mēnesī uz 500 eiro mēnesī, un pašvaldībā jārēķinās, ka tas būs būtisks izdevuma pieaugums. Ventspils pilsētā tie būs apmēram 700 000 eiro papildus. Ar 1. janvāri savu darbību sāks jauna pašvaldības iestāde Ventspils osta. Šīs iestādes mērķis būšot nodrošināt Ventspils pilsētas pašvaldībai piederošo īpašumu pārvaldīšanu ostā. Paredzēta arī sociālās nozares izdevumi, un tie plānot 5,9 miljonu eiro.
Pašvaldība skaidro, ka saglabāti visi iepriekšējā gadā nodrošinātie pabalsti un pakalpojumu veidi. No 1. jūlija pašvaldības budžetā plānots finansēt arī sociālās aprūpes pakalpojumu bērniem ar invaliditāti. Šajā gadā savu darbību plāno uzsākt jauna pirmskolas mācību iestāde Brīvības ielā 15. Šajā bērnu dārzā varēs uzņemt 80 audzēkņus 5 grupās. Labiekārtošanai un pilsētas uzturēšanai šogad plānots izdot 19,3 miljonus. Šajā gadā plānots pabeigt arī zinātnes un inovācijas centra būvniecību. Jauna pazemes tipa konteineru laukuma izbūve, tas būs Usmas ielā Pārventā. Gājēju pārēju izgaismošanu Lauku ielā un Raiņu ielā, bet sporta jomā finansējums paredzēts līdzšinējā apmērā. Kultūras jomā finansējums šim gadam ir 11,3 miljoni. Tas attiecas uz kultūras centru, uz teātrinam Jūras vārtu un uz koncertzālu Latvija. Šogad plānots pabeigt daudz funkcionālo pakalpojumu centru, tas tiek būvēts Gāliņas iemā. Un īstenojot projekts ar Eiropas Savienības fondu līdzekļu palīdzību, Ventspils pašvaldība joprojām plāno nodrošināt būtisku pasūtījumu būvdarbu veicējiem. Atskatoties uz 2020. Gadu, jāceras, ka Ventspils šajā laikā nesa titulu jaunatnes galvaspilsēta. Kā izdevies realizēt iecerēto? Un vai šī cīņa starp Daugavpils un Jēkabpils pilsētām, kad iegūmam šādu titulu, tiešām ir rezultējusies ar interesantiem notikumiem nākamajā sižetā? 2020. Gadā Ventspils pilsēta nesa nosaukumu Latvijas jauniešu galvaspilsēta. Šāds tituls bija jāizcīna sīvā konkurencē. Izvērtējot, kāds bijis gads un kā izdevies šo nosaukumu attaisnot, Ventspils jauniešu mājas vadītājs Kristiāns Jacevičs vispirms piemin pēdējo spilgto notikumu online koncertu Dziedam Latvijai. Tajā piedalījās gandrīz 100 ventspilnieku, skolēni, studenti, pedagogi. Pirmatskaņojums notika 25. Decembrī. Koncerts esot izdevies lielisks. Jaunie cilvēki dziedājuši un deklamējuši. Koncertu vēl var noskatīties, ieejot Ventspils jauniešu mājas lapā. Lielais laukums, pašas māja beigas, un tā, tas lielākais mērķis bija, kā ieskandināt skolēnu dziesmu un dejas svētkus, kuri bija paredzēti Rīgā jūlijas sākumā. Un, protams, ka mums tas neizdevās visiem zinām iemeslu dēļ, bet nu, tomēr rudenī mēģinājām šo te koncertu veidot vēlreiz. Dažādu ierobežojumu apstākļos mēs viņu pārveidojām, es domāju, idejiski un formātā vismaz vēl 5 reizes, bet nu nonācām tik un tā pie nu, šiem laikiem ļoti atbilstošā varianta, kur skolēni dzied individuāli, bet tas ir tik ļoti veiksmīgi un profesionāli samontēts kopā gan skaņas ieraksts, gan arī video montāža, ka šis baudījums, nu arī skatoties šādu video koncertu, ir nu, nemazāk liels. Šis bija gada pēdējais notikums, bet kā aizvadīts gads ar titulu Ventspils jauniešu galvaspilsēta kopumā? Savu daļu ierobežojumu nācās ņemt vērā, tomēr dažādi konkursi, treniņi un konferences netika atceltas. Viens no vērienīgākajiem notikumiem bija digitālie svētki, pilsētas svētku ietveros. Svētkos bija eksperimenti, instalācijas, spēles, ir ko atcerēties. To mēs arī varējām darīt klātienē, bet arī attālināti ļāvām piedalīties citu pilsētu pārstāvjiem, nu, kuri varbūt nevarēja ierasties Ventspilī un piedalīties pasākumos. Bija mums interneta tiešraides studija lielajā laukumā un vairāk apmācības kanāli un izklaides kanāls, nu, ko mēs paralēli raidījām nu, no lielā laukuma. Nu, tad mācījāmies paši veidot šādas te, nu, tāda jaukta tipa pasākumus. Tas bija ne tikai Ventspils pasākums, bet arī nu, Latvijas mēroga pasākums. Covid ierobežojumi lika mainīt plānus un ieceras pārnest tos online režīmu. Piemēram, konference Jaunatne 21 izaicinājums pieņemts. Nopietni cilvēki, kas vada jaunatnes organizācijas, pulcējās, lai dalītos ar priekšlasījumiem, apspried aktualitātes, plānoja jaunatnes politiku 2021. Līdz 2027. Gadam. Video konference izrādījās visērtākais darba variants. Bet jauniešu uzņēmēju darbības veicināšanas programma Digijovs tika pārcelta online režīmā.
Un tas gan viss sarūktināja. Šis projekts tiek realizēts kopš 2018. Gada. Tas apvieno vidusskolēns no Latvijas, Lietuvas, Igaunijas, Somijas, Zviedrijas. No Ventspils piedalījās 50 jauniešu, kas piedāvāja biznesa idejas. Arī produktu prototipus mācījās pārdot un reklamēt savus preces. Savukārt ierobežojumi visu iecerēto iesprostoja online režīmā. Tomēr Kristians piekrīt, ka Covid ierobežojumi likuši iespringt un izdarīt vairāk. Ja mēs būtu parastajā situācijā, tad, nu, iespējams, mēs nebūtu attīstījuši tās prasmes, nu, ko mēs attīstījām. Tas ir video tiešraižu organizēšana un daudz, kas ar to saistīts. Tā kā tas ir tas pozitīvais, ko esam guvuši. Daudz, protams, ka vēl jāmācās, bet, nu, esam veiksmīgi to apguvuši, izmantojuši un noteikti to darīsim arī turpmāk. Būt par jauniešu galvaspilsētas nozīmē pieņemt reālo situāciju. Ventspils esot godam nesuši šo vārdu un nu to nodosim citai pilsētai. Pirmā šo jauniešu galvaspilsētas titulu nesa Jelgavas pilsēta, šo titulu nes arī Ikšķila un Olaine. Par titulu ieguvēja var būt jebkura pilsēta, kas kļūst par epicentru svarīgākajiem Latvijas jaunatnes politikas aktualitātēm. Konkurss tiek rīkots ar Eiropas komisijas pārstāvniecības atbalstu, un Ventspils pagājušajā gadā šo titulu iegū cīnoties ar Daugavpils un Jēkabpils pilsētām. Un lai arī šķiet, ka šis laiks ir mājasēdes laiks un nav piepildīts ar interesantiem notikumiem, tā viss nebūs. Pievērsiet uzmanību Ventspils muzeja jaunumiem. Lai arī šajā laikā ir slēgti Latvijas muzeji, noteikumi paredz, ka drīkst izmantot pastaigu takas un brīvdabas muzeja teritorijas. Ventspils brīvdabas muzejs piedāvā izspēlēt spēli Noķer savu zivi jau šajā nedēļas nogalē. Ekspozīcijas ēkas gan būs aizvērtas, mēs nevarēsim ielūkoties ēku iekštelpās, bet muzeja plašā teritorija ir atvērta un pateicoties jaunajai spēlei, QR kodiem, mēs bez muzeja darbinieku tiešas iesaistes sagaidīsim savus apmeklētājus. Skaisti piesniegušajā muzejā, kur teritorija ir vairāk kā 4000 kvadrātmetru, ar vienu ģimeni varēs izstaigāt maršrutu, kas pārvērsts par spēli. Sveika, Māde! Es esmu Veldze! Sveiki, mīļie ventiņi! Laipni aicinātu uz Piejūras brīvdabas muzeju! Pastaigu tā kā iekļauti jautri atjautības uzdevumi. Spēle beidzas, ka tiek noķertas zivs. Zini, mēs šodien būsim televīzijā! Jā, man arī ir ko pastāstīt! Nu tad iesim tuvāk, lai visi var dzirdēt, par ko mēs tagad stāstīsim, kas notiks mūsu muzejā. Mēs esam Piejūras brīvdabas muzejā, kurš ir brīnišķīgs muzejs, jo tas stāsta par mums, par mūsu dzīvi, mūsu senčiem, un šeit var atrast atbildes un izdzīvošanai vērtīgas padomus. Aicinam piedalīties QR spēlē. Kas tas ir, Made? Tātad mēs esam izstrādājuši jaunu spēli, kas saucās Noķer savu zivi. Tā kā mēs nevaram būt ar jums kopā, mēs esam uztaisījuši tādu kā virtuālo taku, un šīs te zīmes jūs pavadīs pa mūsu muzeja teritoriju. Jūs atklāsiet daudz interesantas lietas un pastīsieties uz mūsu muzeju mazliet no cita skatu punkta. Spēlē var piedalīties viena ģimene, ņemiet līdzi tēju, un viegli pastaigājoties svaigā gaisā, šobrīd arī sniegs sniedziņš. Tā kā jauki pavadīt brīvdienas, jo spēle notiks tikai brīvdienās. Mēs būsim priecīgi jūs redzēt. Ieeja šajā nedēļas nogalē ar muzeja biļetēm, kuras varēs nopirkt vien par skaidru naudu, un maksa ir simboliska. Video pamācības spēlē ir zem zīmes QR koda, ko jūs varat lejuplādēt sava telefona Play Store vai Apple Store. Šis ir veids, kā izbaudīt ziemu. Mēs no jums atvadāmies, izbaudīsim skaisto ziemu, kas Kurzemes pusē ir visai liels retums. Lai izdevušās brīvdienas un mājasēde!